No 2023. gada vadītājas pienākumus ļoti atbildīgi un ar patiesu sirdsdegsmi veids Mārīte Cirgale. Ja izdodas iecerētais vai ne, Mārīte? Ja jūti un saņem līdzcilvēku atbalstu un reizēm, arī pateicību par to, ko dari. Tādēļ arī šodien sendienas kolektīvs vēlas pateikties un sveikt klātesošās vadītājas. Aplausi vēlreiz vēlreiz aplausi! Paldies savam klubiņam, visiem,
palīdzēja tapt šim pasākumam. Atsaucīte un izpalīdzi. Paldies! Visiem kopā draudzīt. Paldies! Lai visus dzīves jums sauda veltī, lai sirdis un vēseles ar laimi zeltī. Daudz laimes dzimšanas dienā. Hip, hip, urā! Lai vēl vismaz 30, un tie visi 30 tavā vadībā, tu esi mīļa, jauka, skaista, un viss kārtībā. Un klubiņam jums ir novēcies ar šādu te vadītāju, jo tādas nav daudz. Mēs novēlam jums izturību, daudz radošu ideju un daudz baudīšu novēlu mums visiem tādiem. Mēs jūs sveicam no tālā Tukuma, Tukuma Malača. Bet vēlāk ar ziediem rokā pie sevi ciemos aicināt.
nebēdājies draudzi, uzsmaidi dzīvei, kamēr okala skan. Piesit vienu kāju, un tad otru ar, tālādēju soļus dzirdēt var. Un dzīve tam nelikās grūta, tā ir vienmēr kā smirklis jauks. Līdz uzradās krietna brūte, kas viņam kaklā sakas mauts. Nebēdājies draudzi, uzsmaidi dzīvei, kamēr okala skan. Piesit vienu kāju, un tad otru ar, tālādēju soļus dzirdēt var. Atkal jubileju svētā, zvilgoda vietā, klinders mīksts, caur gaļas kalniem viesi ēdās, un vīna upis saprāt slīkst, caur gaļas kalniem viesi ēdās. Un vīna upe saprāt slīkst, un galda runā skande raini, lai miesu līdz. Lai šo